Sveicināti. Sveicināti. Kā jūs jūties? Jā, ļoti bēdīgi. Ļoti bēdīgi izklausās. Šis bija viens no bēdīgākajiem labi, kādu esmu dzirdējis. Saprotu, ka ļoti daudz nopietna informācija šodien šeit ir uztverta un diena vēl ir tikai pusē. Man bija interesanti sajūta, kad es apskatījos uz runātāju listi un skatoties uz šiem vārdiem un uzvārdiem, ieraugot starp viņiem arī savējo. Ja, man radās jautājums, ko es tur daru un kā es tur nokļuvu. Un man atnāca uzreiz arī ļoti interesanta atbilde, kā es tur nokļuvu jokojot. Ja, tas ir tas veids, kā es nokļuvu līdz pat šim sarkanajam punktam. Man ir arī ļoti liels prieks, ka saruna par komēdiju un par jokiem ir ielikta ūdens sadaļā. Tad, nu, laižam. Ja. Pirmkārt, būtu svarīgi, lai jūs iepazīsties ar mani, lai jūs saprotu, kas ir runātājs. Mani sauc Jānis Skutelis, kā jau tika pieteikts, kas netika pateikts, ka īstenībā es esmu diezgan slavens. Ja. Tātad, cik slavens es esmu, man ir arī lielisks piemērs tam, cik slavens stand-up komiķis es esmu. Izvadītajā gadā tieši šajā pašā zālē kinoteātrī Rīga Splendid Palace un viesojās īru stand-up komiķis Dilans Morans, pasaules slavens stand-up komiķis, un viņš izrādās beigās auditorijai jautāja, vai Latvijā ir vispār kāds, kas nodarbojās ar stand-up komediju. Ja? Un visa zāle vienā balsī atbildēja, nē, nav. Nav, un jā. Redzīgākais šajā stāstā ir tas, ka es arī biju zālē. Ja? Es sēdēju kaut kur tur augšā uz balkona un arī ar visiem bļauju, nē, nav, es tā nevienu nezinu. Ja, tik slavens es esmu. Kā var kļūt par stand-up komiķi? Es izstāstīšu vismaz vienu veidu manē, jo mans ceļš uz stand-up komediju sākās 1981. Gadā ar piedzimšanu tālajā Latgalē, mazā pilsētā nosaukuma Varakļāni. Un uzreiz pēc piedzimšanas momentāli es devos uz pamatskolu, kur piespiedu kārtā man bija jāiet arī dramatiskajā pulciņā. Ja, kā jau tas ir bērniem skolā bieži vien jādara. Un pulciņš kā pulciņš, dramatiskais, ja, nekas tur īpašs nebija, viņam pat nebija nekāds speciāls nosaukums, vienkārši dramatiskais pulciņš. Mēs mēģinājām iestudēt arī dažādas tādas jautrākas lugas, bet pārsvarā sanāca patiešām dramatiski un lai mēs tādējādi attaisnotu pulciņa nosaukumu. 15 gadu vecumā es pārcēlos uz Rīgu, tad es gāju teātra studijā. Paralēli tam es arī pievērsos improvizācijas teātrim, kas man likās ļoti jauks žanrs un ļoti atbilstošs man, jo nav jāmācās teksts, ja, un principā vispār nav nekam speciāli jāgatavojies, jo tu nekad nezini, kas tev tieši būs jādara. Kādu laiku padarbojies dažādos sastāvos, es nodibināju pats savu improvizācijas teātri, karaliskais improvizācijas teātris. Kāpēc saucās karaliskais? Iespējams, ja jūs esat pētījuši Latvijas kā monarhijas vēsturi, tad nojaušat, ka neviens no mums nav ar karaliskām asinīm. Sastāvā nosaukums karaliskais radās gaužām vienkārši, jo auditorija ir tā karaliskā izrādes sastāvdaļa, jo auditorija tieši tie, kas nosaka, ko mēs aktieri uz skatuves darīsim, jo viņi mums saka, jūs būsiet tas tādā un tādā vietā, un mēs viņu vēlmes izpildam, kas ir, starp citu, ļoti izdevīga pozīcija no aktieru skatu punktu skatoties, ja, jo, ja izrāde nav izdevusies, tad pie vainas ir loģiski ieteikumi no karaliskās auditorijas, kas saka, ko ieteicā, to mēs arī nospēlējam. Pirms 4 gadiem manā radās tāda sajūta, ka ir jau dažādas lietas, ko es līdz galam neesmu apguvis, un kāpēc, lai es nepaņemtu vēl kādu lietu klāt, ko es līdz galam neesmu apguvis, un es sāku nodarboties ar to, un es sāku nodarboties ar stand-up komediju. Kā jau tika minēts, ar jaudu viena jauna izrāde gadā. Un pēc šiem 4 gadiem man radās tāda vientulības sajūta, ja, ka es viens pats tāds Latvijā, un man likās, ka man vajadzētu kaut atbalsta grupu, un tāpēc es izlēmu uztaisīt tādus vakarus, kur jaunajiem censoņiem izpausties. Vakars ar nosaukumu stand-up comedy open mic, ja brīvais mikrofons, kur jums ir iespēja pamēģināt 5 minūtes, sasmīdināt auditoriju, un ja jums tas iespējams izdodās, kas ir maz ticams, ja jūs iespējams varat turpināt attīstību šajā žanrā. Tajā brīdī, kad mēs uztaisījām pirmo vakaru, un atnāca tie pirmie cilvēki, es sapratu, ka var labāk,
Ja? Es saprotu, ka var labāk, un ļoti iespējams, ka šiem cilvēkiem palīdzētu tas, ka es ar viņiem padalītos savā jau 4-gadējā pieredzē un pastāstītu, ko līdz šim esmu atklājis es stand-upā, kas tur ir svarīgi un kas ir tās lietas, kas jums varētu palīdzēt uzstāties. Tajā brīdī, kad es biju jau izsludinājis tādu meistarklasi vai stand-up komediju darbnīcu un sāka pieteikties cilvēki, ārkārtīgi liela popularitāte bija šim pasākumam, mēs kopā bijām trīs, man liekas, un Bet tas nav bēdīgs tās, tas ir priecīgs, jo tajā brīdī, kad es sapratu, ka man ar viņiem ir jāpadalās savā zināšanās, es sapratu, ka man reāli teorētiski tāda zināšana nemaz nav. Ja. Un es līdz šim esmu darbojies vienkārši kaut kādu intuīciju, un, zinat, pastāstīt par savu intuīciju un nodošu informāciju citiem ir ārkārtīgi grūti. Tāpēc man nekas cits neatlika, kā mesties pētījumos par to, kas tad tas stand-up komedija tāds ir. Un... Jā, nekas tur sarežģīts nav. Stand-up komedija ir komēdijas žanrs, kur viens cilvēks, tā kā es tagad uz skatuves, bez Haralda, bet šobrīd viss kārtībā, viens cilvēks uz skatuves stāsta auditoriju savus jokus, atšķirībā no tāda klasiskā teātra komedians, jeb stand-up komiķis neiejūtās kādā personāžā, viņš stāsta savu personīgo viedokli, savu personīgo pieredzi un mēģina to ieturēt komēdijas žanrā, ja viņam nav bail no lidojošiem priekšmetiem, no zāles. Ja, tas ir tas, kas ir stand-up komedija. Un tā ir tā, man liekas, arī tā neiejušanās kāda konkrēta personāža lomā galvenā atšķirība no teātra, kas šos divus žanrus nodala. Kas ir galvenais ierocis stand-up komiķim, tas ir joks. Joka, kā jūs zināt, ir dažādi, un arī definīcijas par to, kas ir joks, ir ļoti dažādas. Ir dažādi avoti, kur jūs varat atrast daudz un dažādas skaidrojumus par to, kas ir joks. Joks ir pārsteigums, joks ir paradoks, esmu dzirdējis tādu poētiskāko, ka joks ir īslaicīga sirds anestēzija, ja, tāpēc jokot vajag ar mēru, lai sirds neanestezējās pilnībā. Un ir dažādas arī formulas, kā jūs varat tikt pie joka. Viena no klasiskākajām, ko es esmu arī dzirdējis un mēģinājis lietot, kā tikt pie vienkārši joka. Tātad jums vajag zināmu vidi, zināmu situāciju un negaidīt atrisinājumu. Ja? Kā man par piemērus izstāstīšu vienu vienkāršu anekdoti. Anekdote šāda. Opera. Notiek izrāde, un izrādes laikā zāles vidū pieceļās vīrietis, kurš skaļi sauc, vai zālē ir kāds ārsts, vai zālē ir kāds ārsts. Viens cilvēks uz balkonā atsauc, es saka, jā, es esmu ārsts, viņš tāds pagriežās, un, nu, kolēga, kā jums izrāde? Yep. Mums bija absolūti skaidrs līdz pat pašām beigām, kas tur notiek, un beigās ir tas negaidītais atrisinājums, un joks ir gatavs. Ja, bet tas ir joks, kā jūs varat uztaisīt anekdoti, bet... Ar šādu struktūru jūs droši vien, ka visdrīzāk nevarēsiet darboties stand-up komedijā, jo tās nav anekdotes. Ja jums jāuztaisa pusotru stundu, piemēram, pusotru stundu gara izrāde, tad no anekdotiem vien tā sastāvēt nevarēs, jo es domāju, katram ir bijusi tāda pieredze, ka kādā saviesīgā pasākumā atrodas kāds, kurš zina daudz anekdotes. Ja? Pirmās 50 minūtes tas pat liekas smieklīgi vēl, ja? Pēc tam jau tas paliek traģikomiski, ja? Un beigās Tas noslēdzās kā? Parasti noslēdzās latgaliešu kāzas, ja? Pēc nedēļas, jā, precīzi. Nu, lūk, un. Kāda tad ir tā galvenā atšķirība? Ja kur es meklēju jokus un kā es pie viņiem tieku, un man liekas, kā arī lielākā daļa stand-up komiķi to dara? Skatoties, kas notiek man apkārt, kas notiek gan apkārtējā pasaulē, gan manā iekšējā pasaulē, un tajā mēģinot saskatīt komisko, tad es arī labprāt ar to pēc tam padalos izrādē. Kā piemēram, pirms pavisam neliela brītiņa šeit uz skatuves bija saruna par krāna ūdeni. Ja, var dzert vai nevar dzert krāna ūdeni. Cilvēki dažādi, ja, un katrs skatās citādi uz šo jautājumu. Lūk tālis, paskatoties uz krāna ūdeni, uztaisīt TED runu, ja, veselu 18 minūtīgu runu. Savukārt, ko es tajā visā redzu kā komiķis, es redzu nelielu paradoksu krāna ūdens pasaulē, jo ir cilvēki, kas uzskata, ka krāna ūdeni var dzert, bet savukārt ir cilvēki grupa, kas uzskata, ka krāna ūdens nav pietiekami tīrs, lai viņu dzertu. Vai ne? Es varētu noskaidrot, kāds ir zālē viedoklis. Vai var dzert krāna ūdeni, tie, kas saka, ka var, paceliet roku? Ok, jā, ļoti labi. Precīzi 50 uz 50, tik es saskaitīju.
Tātad pārējiem es varu nejautāt, ja jums nebūs iespēja pacelt roku. Jo es pieļauju, ka jūs domājat, ka nav viņš darams. Bet kas šeit ir interesanti, ka tieši runāju par tiem cilvēkiem, kas uzskata, ka krāna ūdens nav dzerams. Ja? Viņi aizējot uz tirgu, nopērkot dārzeņus. Ja jūs zināt, tirgu pārdot, tad izteikti netīrs dārzeņus, lai jūs varētu redzēt, ka tie ir no tirgus, nevis no veikala, viņi speciāli smērē viņus. Un tad, kad jūs šos dārzeņus atnesat uz mājām, jūs viņus nomazgājat ar jūsu prāt netīro krāna ūdeni, Un dārzeņi paliek tīri. Jā, jā, tad tur kaut kāda maģiska vai ķīmiska reakcija notiek, un dārzeņi attīrās, lai arī cik nebūtu netīrs tas krāna ūdens. Līdz ar to mēs tiekam pie pilnīgi jaunas formulas. Netīrs plus netīrs, vienāds tīrs. Jā? Lūk, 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 un es esmu ar vienu kāju arī zinātnē jau. Vai kāds cits piemērs? Es domāju, ka lielākajai daļai no jums ir gadījies lidot, ja? Un jūs nonākat savā galamērķī, jūs esat atlidojis. Ja jums bija nododama bagāža, jūs ejat viņu saņemt. Tad visi lidmašīnas pasažieri nonāk pie tās lentas, kur nāk tie čemodāni. Ja? Un šis ir tas brīdis, kad katrs cilvēks domās kaut ko savu attiecīgi no tā, ar ko viņš nodarbojas. Psihologs iespējams stāvēs un skatīsies uz pārējiem cilvēkiem, kā viņi reaģē tādā gaidīšanas pozīcijā. Ja ko šie tur domā, matemātiķis reķinās kaut kādu varbūtību, kāda ir varbūtība, ka viņa koferis atnāks pirmais, vai cik viņam būs ilgi jāgaida, ja viņš pirmajā aplī savu koferi palaidīs garām. Ja? Dažādi. Es tajā brīdī stāvu, un es domāju par vienu lietu. Man nav skaidrs, kas tur īsti notiek. Jo, kas bija? No lidmašīnas mēs izkāpām ārā visi. Ja, es redzēju, neviens nepalika. Mūs visus atved uz lidostu, un visi, kam bija bagāža, tagad ir stāv pie lentas un gaida. Un tad nāk ārā tie koferi, un pirmie 50 nevienam nav. Ja, neviens viņus neņem. Nav tā, ka viens iznāk un kāds viņu uzreiz paņem. Ne, viņi iet aplī. Līdz ar to es izdaru secinājumu, ka ļoti iespējams, ka lidostā tas ir tāds, tas lidostas demo koferi, ja, kur viņi laiž ārā no sākuma koferus, lai lidot, ne, bet lai ceļotāji saprastu koferu saņemšanas principu. Ja? Tad šī ir tāda lenta, pa viņu nāks koferi. No sākuma viņi laiž ļoti līdzīgus koferus vienotram, lai jums ir ļoti grūti atšķirt, ja jums jāpiešauj acis. Un tikai tad nāk īstie, ja? Lai mēs rītīgi spējam ieiet šajā lūk situācijā. Ļoti iespējams, kādam no jums ir arī bijis, nevis ļoti iespējams, bet visdrīzāk, ka esat kārtojuši autovadītāja eksāmenu. Ja, un arī tur var paskatīties ļoti dažādi. Students droši vien rēķinās par to, kāpēc ir tik nenormāli dārgi. Kāds cits vēl skatīsies no cilvēktiesību pārkāpuma viedokļa, kāds cits to analizēs no izglītības viedokļa. Un es starp citu šo pašu situāciju arī skatos no izglītības viedokļa, jo kas ir reāls stāsts, kad es liku autovadītāja tiesības, es braucu ar atļautu ātrumu 50 km/h. Ja, un mani apdzen pilnīgi visi, kas brauc. Tur, kur braucu es. Un tad es instruktoram jautāju, es varu, a, kāda ir tā ideja, kāpēc visi mani apdzen? Visiem nav jābrauc uz 50, tikai man. Ja, un viņš man atbildēja, ļoti loģisku atbildi. Pagaidi, tev ir jābrauc uz 50, tāpēc, lai tu noliktu eksāmenu. Tad, kad tu noliks eksāmenu, tad tu vari braukt kā gribi. Ja? Okay, ļoti laba doma, un man nav skaidrs, kāpēc tā nemāca arī bērnu skolā. Jo, man liekas, tas būtu ļoti izdevīgi, ja, un uzreiz bērniem atraisītos domāšanu un fantāziju. Vienkārši, teiksim, matemātikā mācīt to, ka 2 plus 2 ja, ir 5. Tas ir tikai, lai jūs noliktu eksāmenu. Ja. Pēc tām dzīvē jūs sapratīs, ka īstenībā ir 4. Ja, un tā tālāk un tā ir projām. Tas ir veids, kā es tieku līdz jokiem. Bet interesantā sadaļa visā šajā bija tā, ka pētot... Un skatoties daudzus citus pasaulē zināmus komiķus, es secināju, ka ne jau joku asumā un joku daudzumā ir viņu patiesais spēks, bet viņu patiesais spēks ir atklātība un veidā, kā viņi pasniedz, jo viņi nestāsta vienkārši anekdotes, viņi dalās ar savu personīgo pieredzi. Un tad, kad es biju secinājis šo, tad man likās interesanti apskatīties, kā tad man ir gājis līdz šim, ja, vai es esmu dalījies ar savu personīgo pieredzi. Tad atskatījos uz savu pirmo stāvizrādi ar nosaukumu ja, kas bija kolosāla stāvizrāde, ja, kā es latviskais tiktokoju stand-up komediju. Kolosāla stāvizrāde, un, jo tur bija viss tikai un vienīgi par mani. Par maniem kompleksiem, par manu kautrīgumu, par manu iekšējo pasauli un tā tālāk. Nākamā izrāde, kuru es jau taisīju, tā jau bija tāda izrāde, kur man bija ko zaudēt. Ja jo pirmā jau bija laba, es nevarēju taisīt sliktāku. Un līdz ar to...
darbs pie tā tika ieguldīts daudz vairāk. Un man gribējās arī turpināt šo tādu atklāto sarunu un izrādes nosaucu love. Un gribēju runāt par mīlestību, par cilvēku iekšējo pasauli, kas tur iekšā notiek, kas mums tur vārās. Un tajā brīdī, kad es izrādi jau biju uzrakstījis, kad materiāls bija gatavs, un kad es viņu pirmo reizi biju izstāstījis auditorijai, man bija sajūta, ka esmu uzrakstījis nevis stand-up komediju materiālu, bet lugu, ja? Vienkārši lugu, kurā es nesaprotu, kas ir galvenais personāžs. Es. Ja, kas interesanti, tas nav teātris, un man nav jāģērbjas kaut kādā tēlā. Man bija milzīgs balts žābo, ja, man bija šeit tāda broša, man bija brilles. Es runāju kaut kādā akcentā, pusi veseli izrādes, patiesībā norunāju latgaliešu akcentā visu laiku, lai padarītu vājo materiālu kaut nedaudz smieklīgāku. Un vēl, kas svarīgi, izrādes laikā apakšā visu laiku skanēja mūzika. Dažne dažādi tādi mīlas grāvēji, mīlas hiti. Jā, nu, varcēt, es biju noslēpies, nu, cik nu es varēju noslēpties no auditorijas, tik arī biju to izdarījis, kaut gan tas, ko es sākotnēji gribēju, būtu maksimāli atklāts. Iespējams, tāpēc arī šī izrāde tika spēlēta vismazāk reizes, un es jums teikšu godīgi ar vis lielāko piepūli. Jā. Iespējams, jums vajag kādu piemēru, lai jūs saprastu, par ko es izrādē stāstīju. Pieņemsim, runājot par mīlestību un par mīlas dziesmām, man bija interesants jautājums par to, kāpēc tās mīlas balādes vienmēr ir balādes. Ja, kāpēc no tādas priecīgas dziesmas par mīlestību, kā piemēram tur, hei, esmu iemīlējies, vai cik forši man, ja, tādu dziesmu nav. Visas dziesmas par mīlestību ir, tur Titāniks, viss grimst, visi mirst, ja, tā asociācija mīlestība mums ir tad skumjas, vilšanās, sirdsāpes, visdrīzāk beigās alkohols, ja, un viss kaut kas tāds, bezcerība, un tas ir tas, ko mēs saņemam no šīm dziesmām, kāpēc James Blunt, ja, es dzirdēju James Blunt, viņš tā kā klausās James Blunt dziesmu, liekas, ka viņš nomirst dziesmas beigās. Ja, un iedomājies, kāda vilšanās varētu būt cilvēkam, kas nopērk James Blunt albumu. Jums neliekas, ka tur būs viena dziesma, ja, bet jūs uzliekat pirmo un jūs dzirdat, ka viņš tuļi nomirs. Ja, viņš nodziedās un viss, nevar būt, ka viena dziesma tikai albumā. Nē, viņš atkal dzied. Nākamajā atkal viņš mirst un atkal dzied, tad Fēniks. Savu veidu Fēniks, viņš katrā dziesmā nomirst un atkal no pelniem viņš ir ārā. Ja, Tas bija stāsts, ko es stāstīju izrādē, bet tā nelielā problēma, man liekas, ir tā, ka es stāstu, ka jums auditorijā tā ir, jūs klausaties tādas dziesmas. Ja? Man tā nav, nē. Bet tā problēma tiešām ir tajā, ka man jau arī tā ir. Un ja es to būtu arī pielicis klāt, man liekas, ka tas joks iegūst pilnīgi citu garšu, jo kā tad es varu zināt, kā James Blunt dzied? Ja es neesmu viņu tūkstošu reizes noklausījies, lai secinātu lūk, šo faktu. Pats lielākais James Blunt fans. Stāsta par to, ka kurš ir tā bēdīgi iet tikai jums, bet man jau nē. Līdz ar to, mans galvenais atklājums par komēdiju bija tas, ka ir priekšstats, ka cilvēki, kas nodarbojas ar komēdiju, slēpjas, un es gribētu apgalvot, ka tas ir ļoti bēdīgs priekšstats, ja, jo es tagad esmu uznācis vietā, kas ir vislabāk izgaismota, man ir mikrofons, ja, un visi uz šeit skatās. Es teiktu, ka šī ir muļķīgākā vieta, kur noslēpties. Ja, un ja reiz jūs šeit esat nonācis, tas, kas jums jādara, ir jābūt maksimāli atklātam un maksimāli godīgam. Paskatoties uz to un saprotot šo, es gribētu vilkt humoram vienādības zīmi ar atklātību. Un ja mēs izdaram tādu absurdu gājienu, tad papētīsim, kā Latvijā iet ar humoru. Sakiet retorisks jautājums, cik Latvijā ir tādi humoristi, komiķi? Nu, skaitam galvā. Ja, tikāt līdz divi, ļoti labi. Hokejisti pilnīgi noteikti vairāk. Jā, pareizi. Tad, kas kopīgs ir redījumam piemēram, savādi gan Imanta Babīte un žurnālam Dadzis? Viņu nav. Jā, tā ir tā kopīgā lieta. Brīdī, kad izrādē optimistika, es stāstīju stāstu par mūsu prezidentu, par Andu Bērziņu. Vai jūs domājat, man kāds pēc tam teica, Jan, tas bija smieklīgs joks? Nē, man neviens to neteica. Man jautāja, a tev nav bal, ka tev ieliks cietumā? Ja, līdz ar to, man liekas, ka šī ir tāda ļoti, ļoti laba mēraukla tam, cik atklāta un dialogam gatava sabiedrība mēs esam. Mēs neesam gatavi par lietām pat jokot, kur nu vēl runāt par tām nopietni. Lūk, tas arī ir noslēgums manam stāstam. Vienīgais, es saprotu, ka kāds noklausījies šo,
es vienkārši spriežu pēc sevis, visdrīzāk izdomās pastāstīt kādu joku un uztaisīt joku par šito, tāpēc es pasteikšos jums priekšā un izstāstīšu joku par savu uzstāšanos pats. Tātad tas, ko es piedāvāju, jā, tas būs ļoti, ļoti prātīgs darbs. Tas, ko es piedāvāju, tas, ko es stāstu, ka jo atklātāks, jo atvērtāks cilvēkiem ir komiķis, jo labāk viņam veiksies. Nu kā? Es varu izdarīt secinājumu, ka visi virinātāji, jā, tie nu reiz ir milzīgs potenciāls. Dāmas un kungi, par atklātību un humoru. Paldies!